Es iepazinos jau diezgan agrā bērnībā, jo mana mamma bija muzikas skolotāja, viņa bija beigusi Liepājas muzikas vidusskolu kā kordiriģente, un viņa mācīja dažādas vokālos ansambļus, un notas vienmēr bija mājās. Tēvs arī tādā nu, pašdarbības līmenī spēlēja akardionu, un kad bija kādas viesības, tad visi dziedāja, tēvs spēlēja akardionu, un kā tas latviešiem jau bija tajā laikā pieņemts. Un es jau tur vidu maisījos, es visu to dzirdēju. Tad mājās arī parādījās plašu atskaņotājs un arī plates pirmās, kuras tad man atļāva jau no kāda 6-7 gadu vecuma pašam likt un klausīties. Un tā bija viena no manām tādām bērnības rotaļām tad klausīties muziku šajā atskaņotājā. Un apgūt ģitāru, nu, man mājās bija tur tāda, tā saucamā, krievu septiņstīgu ģitāra, tāda ļoti lēta finiera kastīte, kuru tēvs atveda no Sibīrijas, kur viņš arī bija nometnē kādus gadus. Un tad es tur, protams, kaut ko raustīju tās stīgas un mēģināju strikšķināt, bet, nu, tāpēc vēl bija pa jaunu un pirksti vēl nebija pietiekoši spēcīgi, lai tur varētu kaut ko nospiest un kaut kādas skaņas izvilināt. Bet, nu, kad es pabeidzot 8. klasi iestājos muzikas vidusskolā, es iestājos pūšamo instrumentu nodaļas fagota klasē, un 2,5 gadus mācījos fagotu, un arī spēlēju simfoniskā orķestrī, un paralēli arī jau zināju kādus ģitāras akordus, un spēlēju kādās grupiņās, es gan no sākuma grupiņās sāku spēlēt taustaļu instrumentus, pat cik es drusku spēlēju akardionu, zināju akordus, un tad tās pirmās elektroniskās ērģelītes, kā viņš tur skanēja te laikā. Un tad es it kā, nu, biju tā kā taustiņnieks. Bet tādā muzikas skolā jaunajā mācību gadā ieradās viena dāma, kas bija beigusi Maskavas Gņesinu muzikas institūtu klasiskās gitāras klasē. Un Liepājas muzikas skolā bija iespēja mācīties klasisko ģitāru. Un tad es gāju pie skolas vadības un lūdzu, vai es varu nu, pārcelties no pūtēja nodaļas uz tautas instrumentu nodaļu un mācīties klasisko ģitāru. Un man, protams, no sākuma negribēja tur laist, bet nu, tad viņi saprata, ka nu, es tā ļoti es to sadomājies un ļoti gribu. Un tad man bija nosacījums, ka man vienā gadā jāapgūst 2 gadu programma, kuras, nu, protams, mācoties pušam instrumentu, 2 gadus bija, nu, nebija mācījies ģitāri, ja. Un tad es pārgāju uz šo tautas instrumentu nodaļu, un viņi arī beidzu klasiskās ģitāras un tautas instrumentu orķestra diriģenta specialitātē. Nu, paralēli es jau spēlēju kaut kādās grupiņās un kaut kādās vēlāk arī restorānos, un tādā veidā man tās ģitāras prasmes diezgan ātri attīstījās, jo es gandrīz visu dienu turēju rokās ģitāri. Nu, tagad es sevi vairs nevaru uzskatīt par tādu īstu profesionālu ģitāristu, jo es salīdzinoši spēlēju maz, un tas nav vairs man pamatistikas līdzekļu gūšanas avots, kā raksta enciklopēdijās. Un es, protams, spēlēju ģitāru un uzstājos ar konceptiem, 5-6 reizes mēnesī dažādos projektos, bet pamatā ar akustisko nailonstīgu gitāru un lielākoties tie tādi kameru projekti, kur es spēlēju viens, ja varbūt vēl ar kādu partneri, un kāds dzied, jeb no arī uzstājos ar solo koncertiem, kur es pats spēlēju un pats arī nedaudz parunājos ar cilvēkiem.
Par mūzikas pedagogu es sevi nu, neuzskatu, jo es, protams, esmu strādājis par mūzikas, ģitāras mūzikas pasniedzēju. Jaunībā, kad es beidzu mūzikas skolu, tad es Liepājā pasniedzu ģitāristu kursus vairākos klubos. Un es arī Rīgā esmu nedaudz pasniedzis ģitāristu kursus. Tad, kad es atnācu strādāt uz Rīgu, un tas bija līdz periodam, kad es sāku strādāt Latvijas valsts filharmonijā, jo tad vairs nebija laika pilnīgi nekam, jo bija jāspēlē par 20-30 koncertiem mēnesī, ja, un nekam citam vairs laika neatlika. Man nav informācijas, cik daudz cilvēku mācās spēlēt ģitāri interešu līmenī vai profesionālā līmenī, bet es pieņemu kādiem 500 vismaz pa Latviju kopā vajadzētu būt. Un es tikai esmu novērojis, kad drukātajos mēdījos un internetā bieži parādās informācija, ka tiek meklēta ģitāras pasniedzēji. Un, nu, acīm redzot, tas ir tā iemesla dēļ, ka viņi ir nepietiekoši skaits. Bet, nu, tā problēma tur ir tāda, kad Latvijā salīdzinoši vēlu iesākās šī klasiskās ģitāras apmācība profesionālā līmenī un arī augstskolās. Un tas ir tas iemesls, kāpēc ir salīdzinoši maz to pedagogu, kas varētu kvalificēt mācīt nākošos ģitāristus, kur varētu kļūt atkal par pedagogiem un mācīt atkal nākošos. Ja, un tam pamazām ir jātīstās, un tas, manuprāt, arī attīstās pareizā virzienā. Un pēc kādiem gadiem, varbūt 5-6, arī šis deficīts no ģitāras pasniedzējiem būs dzēsts. Lai veicināt ģitāras spēles apmācību Latvijā, ir svarīgi ne tikai šī apmācība interešu izglītības jomā un apmācība profesionālajā mūzikas skolas līmenī, bet ir svarīgi arī šī iespēja, kad šiem jaunajiem muziķiem ir, kur uzspēlēt un parādīt savas prasmes un salīdzināt savas prasmes ar citiem vienaudžiem. Un tas to var izdarīt tikai rīkojot festivālus un konkursus, kur šie jaunie cilvēki satiekās un var spēlēt ģitāri, un kur arī kādi iesākumā kādi draugi un radinieki nāk klausīties. Un šādā veidā tas ir svarīgs nu, tāds pienesums tai kopējai apmācībai, lai sajustu šo pirms uzstāšanās stresu un redzētu reakciju uz savu spēlēšanu, kas ir nemazāk svarīgi, kā mācīties notis un kur pareizi pirksts likt uz ģitāras. Un es domāju, ka tā problēma nedaudz ir tur, kad šie ģitāras apmācības pedagogi, kas veiksmīgi šo darbu veica gan interešu izglītības līmenī, gan arī mūzikas skolās, viņiem pietrūks menedžmenta prasmes organizēt šāda veida pasākums. Un varbūt, ka te varētu šiem pašiem pedagogiem rīkot kaut kādus apmācības kursus, kur šīs iemaņas varētu viņiem uzlabot un arī varētu ieteikt kādas paņēmienas un kādas metodikas, kādā veidā to vislabāk varētu darīt. Protams, ka labam instrumentam ir nozīme uzsākot ģitāras spēles apmācību. Nu, vienmēr ģitāra nevar būt pārāk laba, ja? Viņa var būt arvien labāk un labāk, bet tas ir, protams, dārgi, ja? Jo labi koncerta instrumenti maksā tūkstošus. Un iesākumā, sākot spēt pirmos soļus ģitāras apmācībā, nu, diez vai ir saprātīgi iztērēt tūkstošiem naudas, lai iegādātos labu koncerta instrumentu, jo daudziem, protams, šīs rocības nav pietiekošas, lai tā varētu darīt. Un iesākumā būs pilnīgi pietiekami, ja ģitāra būs kādu 200-300-400 vērta, bet viņai katrā ziņā ir jābūt ar labām stīgām un pareizi noregulētai, lai pirmie soļi ģitāras spēlē neradītu vilšanos un sagādātu prieku. Savai ģitārai stīgas es mainu parasti, nu, pa pāris mēnešiem reizi, bet tas arī ir tikai tādēļ, kad es lietoju Optima apzeltītās neilona stīgas ar karbonu pirmajām trīs stīgām, un kuras ir ļoti izturīgas un mazāk dilst nekā sudrabotās stīgas, kas ir parasti nopērkamas veikalā pa kādiem 6-7 eiro. Protams, tās stīgas ir trīs reizes dārgākas nekā šīs stīgas parastās, un patreiz es arī esmu uzlicis vēl vienas stīgas no firmas Tomastic,
kas ir ļoti slaveni vijoļu stīgu ražotāji. Bet nu, viņi ir uztaisījuši arī šādas precīzas karbona stīgas ar vēl dažādiem tehniskiem uzlabojumiem. Un man tās stīgas tagad arī iet divus mēnešus un nu, jau pāri. Un viņas joprojām precīzi tur skaņojumu un nemaz neizrāda pazīmes, ka man viņas vajadzētu sākt mainīt. Jā. Bet, nu, protams, ja būs kāds ieraksts un kaut kāda tāda nopietna spēlēšana, tad es viņas nomainīšu. Nu, ja es nebūtu ģitārists un muziķis, visticamāk, ka es būtu gājis mācīties pa juristu un arī varbūt par ekonomistu. Jo šīs lietas man interesē, un es esmu arī diezgan daudz nodarbojies ar pasākumu rīkošanu un mūzikas menedžmentu, un arī patreiz joprojām lasu lekcijas mūzikas menedžeriem augstskolās. Nu, man tāpat kā mūsu eksprezidentam Zatler kungam ir jāuzdod sev jautājums, kas es īsti esmu. Vai es esmu mūziķis, vai es esmu menedžeris, vai es esmu konsultants? Vai lektors, visas šīs nodarbes un profesijas man ir mīiedarbojušās, bet viņām ir viens centrs un tā ir muzika. Tātad pirmkārt es esmu muziķis ar dažādiem šiem te darbības virzieniem, kas visi ir muzikas sastāvdaļa un muzikas veicināšanai un attīstībai. Mūzika